Sveiciens visiem. Ko? Maziņš projektiņš. Parasts ceļš. Iet kaut kur uz privātu īpašumu. Jāizrok grāvīts. Gar ceļa malu. Lai nestāv ūdens. Noteikti mēģināšu izrakt. No šeienas. Brīva improvizācija. Tad mēģināšu ar 3D palīdzību izrakt. Tagad es uztaisīšu projektiņu no šeienas līdz turienai, te kur taisnāka vieta. Bez tam, kur jau iet pa kalnu uz leju, tur es taisīšu jaunāko projektu. Tāds pasākums pagaidām. Kāds maziņš grāvīts kādreiz ir bijis, bet tas jau viss ir aizaudzis un vairāk neskaitās pa grāvi. Jā, slapši te ir, rekur. Te man dziļums ir, braukšu uz to galumu, uztaisīšu, tur, kur es teicu to. Otrā dzīme, lai viņš var nomērīt no punkta A līdz punktam B. Koki te apkārt nav, zona. GPS signāls būs labs. Var redzēt. Nekur ūdens stāv, var redzēt. Ja tā ir šitādu projektu, ja es uztaisītu tur bišķiņ zemāk, šitādi te un salaist no turienas, kur jau kalns uz leju, un šito tad viņš šeit taisītu baigi lielo grāvi, ja viņš jau, nu, rēķina pat taisno, viņš nepaņems tādu lēzenu, te var lēzenāku foršu to grāvi izvadīt un tad novadīt viņu lejā.
līdz tam projām, līdz tam līkumam, tad viņš uztaisīts šeit baigi dziļo grāvi. Tāpēc jātais atsevišķi, kur ir taisnāka virsma, tur arī uztaisīs. Sākas diezgan liela mala. Bija 2 metri, 2 metri starpība ar turienu, viņš rāda tagad ceļam, ja 2 metri starpība augstumā. Ir kritums. Tad nu varam rakt. Virzienu viņš man nerāda, virzienu pašam jāskatās. Tā tam tur šim nav nozīme, jāskatās šeit tikai būs. Priekš. Augstums ir zināms. Pēc tam iebraukt ar planējumā kausu, bet tālāk tur nebūs laikam tik daudz vietas. Tā būtu ātrāk, bet nezinu, paskatīšos, kā man tiet.
ūdens visu laiku tecēs, tad jau... Es arī bišķi pakontrolēju to slīpumu, ja šeit rakt arī bez 3D sistēmas būtu viegli ūdens, reku visu laiku tek paši. Tu arī kontrolē tevi pareizos slīpums, ja ne? Lūk, es ir darbošos, uzlikšu uz ātro, tad jau es vien pastīties, kā man tiet. We'll be right back.
mājas tur no lauka ievauciņu. Kā mežā. Redzēju 45-46 cm, tā kā mērī. Tā mēs arī ar 3D palīdzību esam izrakuši šeit. Ūdens tak, ka visi kārtībā. Tā lūk, jums parādīju vēlreiz kā ar uztraisīt šādu projektiņu, 3D sistēmu un rakt grāvišu.
tagad trakšana iet mazliet ilgāk, jo jālīdzina visu laiku, tie vēl ēns. Tur bišķiņi vēl jāpakārto ir. Tā tas process ir. Daga visu ūdens smuka tecēs grāvi iekšā un būs ceļš būs sausāks. Man sākās jau slīpums, diezgan lielāka mala. Tā, es rakšu tālāk. Tagad no šeienas te iet tāds vienmērīgs kritums, tāds izskatās, tad es arī nobraukšu līdz tam līkumam, uztaisīšu projektiņu un tā rakšu arī šeit tālāk. Vēl mazliet parakšu ten, tur no tiem krūmiem uztaisīšu jaunu. Tagad tā. Pagaidām. Taisam nākošo virsmu jaunu akam. Slīpu virsmu. Paņemam punktu A. Viņš nomēr. Tagad var braukt punktu B apakaļ stovietu.
kalni ietlējā. Ūdens tek. Sēstās ticis. Nekur ir uzbējums, kaut kas metrs, te sanāk vairāk. Kad tas kalns šeit nonāk, šeit ir bedra, tā kā ka viņš ir izreikinājis to no tās vietas līdz tai apakaļ vietai izreikinājis pleis, nu man šeit izpārtas grāvīts ir ļoti, ļoti minimāls, to viņu parādīšu. Ko es stāstīju jau sākumā, ka vajag iekureģēt pašam, skatoties pēc apstākļiem. Jo reku man ir nula. Šitāds te grāvīs te būtu kā izreķinājis ar sistēmu, ka taisno viņu izreķinājuši no punkta A līdz punktam B. Šitik sēklis grāvīts. Šeit tagad uztaisīju, man ir mīnus 20, 25, tagad 40, tagad ir plus 22, 45 centimetri, tagad sanāk gājīts, tā kā man tikai visur bija. Tā, tas arī jāpiefiksē, kad rokši tāds. Kad roka ar šādu veidu projektu. Arī jau tev aizt kaut kur lēzenāk, lēzenāk, lai šeit nav neizveidojās bedra, tad tur uzies augšā. Mazliet jālaiši, te ir lēzenāks grāvīts tikai tā, lai tur sanāktu tas dziļums. Nav citu variantu. Darboties līdzināt to zemi, reka tur jau vairs nebūs, tur būs jau ielējiņi, tur būs daudz vieglāk. Tur atkal slīpums uz otru pusi jāstāv būs. Šito pusi slīpums uz otru pusi. Normāli taisnts. Posms.
šajā vietā reku mainās augstums. Pedrīt. Viņš bija izrēķinājis pa taisnā. Šeit vēl mīnus 16. Iet un reka jau 8. Jau bedri ir. Izreikinājis, tagad es te laidīšu mazliet dziļāk. Tā kā ieti kritums lielāks, teiksim, te izlīdzināšu lēnām. Tā, tā ko redzēt vienu piemēru. Kā strādā rēķina sistēma. Tad, ja negrib kļūdīties vai arī te vai nesanāk pārāk maziņš grāvis, jo pārāk maziņš kaut kaut 10 cm, kas sanāk nav jau jēgas, no viņa pirmo sniega tur viss būs aizstumts ciet. Dubļi tur saies, viņš vairs nestrādās pēc pusgada. Var ņemt pa mazākam gabalam, tev vajadzēja ņemt tad no kalna virsas, tur, kur augstākais punkts, tad līdz pusei, un pēc tam no turienes ņemt tā kā līdz šajienai. Tā būtu precīzāk. Tā var darīt. Izdarīju šādu un pēc pieredzes raku tālāk un šeit jau palaidu mazliet seklāk un te palaidīšu tālāk grāvīt un viss būs kārtībā un ūdens tek, nekur vienā vietā nestāvu redzēt, ka viss smuki tek lejā uz šajien. Ka viss ir kārtībā, viss strādā.